Re, viss ēters ir te! Latvijas ārlietu ministrija paziņojumā paudusi neizpratni par Kopenhāgenes tiesas lēmumu un uzsvērusi, ka ir gatava cīnīties tālāk. Lai saprastu, kāds ir tās rīcības plāns pirms mirkļa, sazinājām ar ārlietu ministru Edgaru Rinkēviču. Līdz galam nevaram saprast šo te tiesas lēmumu. Protams, ka tiesas lēmumi civilizētā valstī tiek respektēti. Mēs vēl neesam redzējuši pilnu tiesas argumentāciju, mēs zinām tikai par pašu šo rezolutīvo daļu, bet neapšaubāmi, ka mūsu izpratnē argumenti Latvijas pilsonas neizdošanai Dienvidu Afrikai bija pietiekami spēcīgi, tostarp arī tas arguments, ka faktiski jau vairāk nekā gadu atrodoties Dānijas tiesā, nu gan pēc Latvijas, gan pēc Dānijas likumiem, par šāda veida iespējamiem pārkāpumiem, jo te jau neviens vēl nav spriedis par vainu, šeit jau ir runa tikai par izdošanu, bet pat pēc šī teoretiskā pieļāvuma, šis laiks cietumai bijis pietiekami ilgs un atbilst attiecīgajam sodam, kāds ir vairāk Eiropas valsts, tostarp arī Dānijas likumos. Tā kā jā, mēs šeit redzam lietas, kuras mēs nesaprotam, un tas mums satrauc. Ministrijai norādīts, ka jūs izskatāt visus iespējamos sadarbības un strīdu risināšanas mehānismus. Vai varat cilvēkiem ieskicēt, kas varētu būt šie mehānismi? Šie mehānismi ir gan tie, ko mēs jau šobrīd veicam. Tas ir gan notas, gan attiecīgs dialogs ar Dānijas iestādēm. Arī, protams, ka ir daudz iespēju strādāt konsulāri, un tas arī tiks darīts, teiksim, gadījumā, ja Kristīna Nisāna tiks izdot. Tas nenozīmē, ka mēs kaut kādā veidā esam šobrīd atmetuši cerības vai padošies. Mēs turpināsim darīt visu, lai netiktu šis cilvēks izdots. Šīs iespējas gan samazinās, jo tiesas process ir tāds, kāds tas ir. Bet, ja Nisānas kundze tiek izdot, tad pirmkārt būs pastāvīgs ikdienas konsulārais atbalsts no Eiropas Savienības dalībvalsts vēstniecības, kas atrodas fiziski Dienvidu Afrikā. Ir jau faktiski konkrēti panākt vienošanās, un tam ir piekritusi arī mūsu pilsoni šim risinājumam. Ja tas tiešām notiek, bet vēlreiz uzsvarot, jā. Otra lieta, jā, plānojam, ka mūsu vēstnieks, nerezidējošais vēstnieks Dienvidu Afrika apmeklēs Dienvidu Afriku tuvākā pārskatāmā nākotnē, un šeit ir divas lietas, pašam pārliecināties par jautājumiem, kas skar konsulāro sadarbību un palīdzību, bet arī, protams, aktualizēt jautājumu par līgumu noslēgšanu Dienvidu Afriku par sadarbību krimināltiesiskajā jomā. Un trešais, mums ir arī labi kontakti ar Eiropas Savienības vēstnieci un arī Eiropas Savienības līmeņi, teiksim, atbalsts būs šeit nepieciešams un arī tiks īstenots.